Labi, kāds šitas. Oh, reki jau precējušies. Uz mazo Itāliju. Te kāds mīgs stilts. Messina. Messina, o, tā jau ir Sicīlija, rekur, o? Tā jau visi, tā ir Sicīlija. Bija tālākais punkts. Kur es gribētu aizbraukt? Jā. Tālu, bet pofīgi iekaidi. Vulkāno Etna. Tas ir kaut kur lejā. Tas ir lejā Sicīlijā. Tā ir sāla redzi. Tas ir, jā, tas ir vulkā tur Sicīlijā. Jā, re, kur piebraukt un pēc tam eja kājām vienu gabalu. Tā ir. Bet tas būtu to vērts. Un ķirza, kas staigā. Re, kur tur zem akmens. Katānija. Nu jā, tas viss ir tur lejā. Un te ir kas? Sirakūza. Uj, šito nosaukumu Sirakūzes es dzirdējis. Arī ir sauc. Jā, jā, jā. Amfiteātris. Monreāla arī ir dzirdējis. Monreāla ir, jā. Nē, hoška vējš šodien, vai ne? Lieku drakoniņš skrien. Uzlieties kāds. Džim, džim, tu uzbruks pilī. Tu ir tapēdīs kādu. Viss. Eks eti drakoniņš. Skrien, skrien. Pilns te ir. Izklausās lietuvaņš valodē līdzīgs. Nu kāds, kaut kādas trapāni arī lejā, ka ļoti prasta. Tī! Pasties, Laura, augšu. Jā, jā. Jā, jā, mēs tur iesim. Es saku, tā kā mēs tagad 5-10 nedēļu sēžam, nu tas nav koši. Jā. Lai varbūt tas skrējiens toreiz pa Itāliju bija traks, bet mēs daudz kranā redzējam. Mēs tā pie jūras un vārti. Jā. O, vienmēr kaut kur. O, bērnam prieki. Arī kaut paēst. O, tie saldējums arī ir? Tas ir tas parastais saldējums. Jā.